Tā. Kas tas tāds? Okay. Tā, sveiki visiem. Tā. Saslēgsimies tūlītās ātri. Nu tā. Nu forši. Man liels prieks jūs redzēt šodienas webinārā bezmaksas. Jā, mani sauc Jūlijā, esmu Saldās paradīzes dibinātāja. Un jā, šodien būs mums iedvesmas webinārs tāds tā kā Valentīna dienai. Tā kā būs riktīgi forši, padalīšos ar dažādām idejām, pastāstīšu arī beigās par akadēmiju, arī par online kursiem. Sveiki visiem! Tā. Es saprotu, ka mani labi dzird un redz, tā kā viss kārtībā. Jā, mani dzird un redz, vai ne? Viss ir kārtībā. Es tā iesāku un es beigās saprotu, vai man vispār redz un dzird. Saprotu, ka jā, ka viss ir ok. Jā, super, paldies. Jā, ļoti forši. Tātad pirmais man jautājums ir tāds, vai jūs esat gatavas Valentīna dienai, jo tā mums jau būs, jau tūlītās pavisam drīz, cik tad mums palika, jau šo sestdienu, 14. februāris. Kas ierakstiet vienu nieciņu, kas ir gatavs, ierakstiet divu nieciņu, kas vēl domā, ko lai pagatavo, kā pārsteigt. Tā, vieni nieciņi, divi nieciņi arī ir, redz, cik forši. Tā kā varēs iedvesmoties, tā vieni nieciņi, divi nieciņi. Tā, lielākā daļa mēs tā kā vēl domājam, jā, es tā saprotu, forši, ok, tā, labi. Tā, šitais es taisīšu ciet. Tā, man izskatās, kad visiem tas skaņas ir izslēgts, man likās, ka es kādu dzirdēju, bet ok, tā. Labi, tātad šodien mēs tā kā paceļosim pa dažādiem desertiem un es padalīšos ar savu prezentāciju, kur esmu sagatavojusi, un piespiedīsim šito podziņu. Tā, vienu sekundīti. Ok, slideshows aiziet. Tā. Ok. Šitā viņš dara. Labi. Tā. Sandra, sveika. Man prieks, ka kādu es redzu vismaz. Forši. Jā, čau. Ok. Tātad šodien mēs iziesim cauri, tātad radīt kaut ko īpašu Valentīna dienai, iziesim tādam mazam ceļojumam cauri desertu un emociju un stāsta pasaulē, un tātad esat laipni lūgti šodienas webinārā. Un beigās, protams, kā jau tie, kas jau nav pirmo reizi, jūs jau zinat, kad mums beigās vienmēr ir kāds maziņš pārsteigums. Tas ir arī deserts. Šoreiz būs tātad deserts glāzītē, kas ir zemeņu krēms kopā ar skābā krēmu, gatavos no skābā krēma, tad mēs viņu sadalām uz pusītēm un pagatavojam zemeņu krēmu, balto krēmu, cepumu drumsteles un ļoti garšīgs. Tiešām man bērni apēda, priecājās un ļoti iepatikās. Tā kā, ja jums nav ideju, ja jūs varat arī pagatavot šo te šajā Valentīna dienā. Bet varbūt jūs gribēsiet arī pagatavot kaut ko citu. Jā, tātad iepazīsimies tie, kas mani vēl nepazīst, tad mani sauc Jūlija Lāca, esmu Saldās paradīzes akadēmijas vadītāja, tagad jau bija Saldās paradīzes dibinātāja, jau drusciņi pārmaiņas mums ir šogad. Un jā, esmu konditori vairāk nekā 7 gadu pieredzi, esmu online kursu un apmācību programmu autore, vadu klātienes meistarklases, tagad vadu arī akadēmiju un pilnveidoju arī savas zināšanas, un tad pēc sava otrā dekrētā esmu izvēlējusies jaunu virzienu, konditoriju, un tā man tas viss ir aizgājis, attīstās, un jā, tā. Kas ir tā Saldā paradīze? Saldajā paradīzē ir klātienes meistarklases, kuras notiek klusajā Rīgas centrā, Ekspertu ielā 3 Rīgā, FF studio. Mums jau ir
vairāk nekā 4 gadu tāda sadarbība, vai pat 5 gadi jau laikam sanāk. Un, jā, parasti meistarklases notiek svētdienās. Svētdienās Rīgā ir bezmaksas stāvvieta, un, jā, tātad meistarklases notiek 4 stundas no 11 līdz 3, bet šogad mēs skatāmies, kad bento kūkām ir tāds diezgan labs pieprasījums, tāpēc šogad būs pat mums varbūt dažreiz iekritīs, kad būs 2 grupiņas, viena būs no 11 līdz 3 un otra tad no 4 līdz 8 vakarā. Tā kā dienas grupa un vakara grupa. Jā, grupas ir līdz 10 personām parasti, un jā, tad var arī pieteikt, pieņemsim, ja ir kāds korporatīvs vai gribās saliedēšanu vai kādu dzimšanas dienu nosvinēt, tad arī var tādu iespēju izmantot un pieteikt savu meistarklasi. Tad ir arī akadēmijā. Akadēmijā mēs katru mēnesi mums ir jauna tēma. Februāris mums ir smilšu mīklas tēma, kur mēs gatavojam sirsniņu cepumus un gatavojam amerikāņu kukijas. Tas mums ir tēmā. Plus meitenēm ir bonusa dažādas receptes. Vienmēr cenšos vairāk kaut kādus vēl bonusus iedot. Un jā, ir video receptes, gan arī PDF receptes, WhatsApp atbalsta čats, jautājumu atbilžu sesijā. Katru mēnesi mēs satiekamies un izrunājam par tēmu, un visas tēmas mums saglabājās kabinetos. Un, kas attiecās vēl ir tāda trešais virziens, online kursi apmācības, tad tur var mācīties savārtā laikā. Pieņemsim, ja tu esi izvēlējies kaut kādu konkrētu tēmu, tur, nezinu, vēlies gatavot pēc pasūtījuma varbūt tās un attīstīties un ja ir tāda vēlme, tad vairāk, pieņemsim, tas būtu online kursu, tu vari iegādāties tur, nezinu, bento kūkas vai musa kūkas vai makarūnus un gatavot jau tos pēc pasūtījuma. Ja? Jā, tur arī ir gan PDF receptes, gan video, gan arī teorija un arī sīki smalki pastāstīts, kāds inventārs ir nepieciešams un kas priekš tā vispār ir nepieciešams. Tas tāds mazs ieskats saldajā paradīzē, bet šodienas mums temats ir tā Valentīna diena. Un šodien gribētu jūs aizvest tādā nelielā ceļojumā, ne tikai desertu pasaulē, bet arī tādas emocijas, sajūtas un tādos stāstos, jo Valentīna diena nav tikai par sirsniņām, bet tā ir par rūpēm, par uzmanību un laiku, ko veltam viens otram. Un deserts ļoti bieži ir tas brīdis, kad sakam, tu man esi svarīgs, ja? Vai svarīga, ja pieņemsim puisis tur meitenei kaut ko vēlās uzdāvināt. Leģenda par drosmi un mīlestību, tad Valentīna dienas saknes meklējamas senajā Romā, un leģenda stāsta par to, ka bija tāds priesteris Valentīns, kurš slepus laulāja mīlniekus, lai tajos senajos laikos, kad Romas imperators bija aizliedzis laulības karavīriem, un par šo drosmi un mīlestību viņš tika sodīts. Taču mīlestības ideja izdzīvoja un kļuva par tādu leģendu. Tā mums ir radusies tā Valentīna diena. Tad precējās slepus un tad beigās tā tas viss ir aizgājis. Un jā, tad gadsimtu gaitā Valentīna diena kļuva par tādiem svētkiem, kas simbolizē mīlestību, un saldumi jau kopš seniem laikiem nes prieku un tas nav nejauši. Sākās viss ar vēstulēm, jo mēs arī šodien zinām, kad var uzrakstīt vēstuli savai otrai pusītei, un šonedēļ arī mums skolā, man bērni iet skolā, un es tad skolotāji atsūtīju, kad ir tādas paskastītes, un tur ir vecākiem un pirmklasniekiem, otrklasniekiem un trešklasniekiem, ka viņi var uzrakstīt vēstulīti un iemest savai simpātijai tādu tajā kastītē, kas ir riktīgi forši. Es arī atceros, kad mēs skolā gājām, mēs arī tādas vēstulītes rakstījām. Kā jums bija? Jūs arī rakstījāt tādas vēstulītes savām simpātijām skolā un saņēmāt kādas vēstules arī? Vai tā bija? Uzrakstiet vienkārši, jā, man arī tā bija. Tas tā vienkārši tā uzmudrināt. Jā. Un kas ir tad tie Valentīna dienas simboli? Tās ir tās vēstules, sirsniņas, sirds formas, protams.
Rāda pirmo slaidu, vēl joprojām tā ir? Jā, tikai pirmo rādu. Jā? Kāpēc viņš tā dara? Tā, labi, pastīsimies tulīdās, ļoti atvainojos. Kāpēc viņš tā dara? Es pamēģināšu tagad vēlreiz apstādināt šo te un pamēģināsim vēl vienreiz no jauna. Piedošanu. Kāpēc viņš tā izdarīja? Interesanti. Tā. Nu, padalāmies vēl vienu reizi. Tā. Ok. Es caur šitā. Tā, meitenes. Vai rādās tagad otrs slaids? Vai varat man lūdzu kāds uzrakstīt, vai rādās vai nerādās? Vienkārši saprast, vai viss ir aizgājis. Nerādās. Nerādās? Nerādās. Nu, ko man darīt? Man tādas smukas bildes ir sagatavotas. Kāpēc tā? Jums ir 2 ekrāni? Nē, viens. Attiecīgi, tad, kad jūs nevis palaidāt tajā slidešovā, bet vienkārši gājāt pa slaidiem, tad es redzēju, ka slaidi kustējās. Varbūt jums nevajag likt to slidešovu. Nu, davai, jā, paldies liels par ieteikumu. Varbūt tad tā mēs arī šoreiz izdarīsim. Lietās mēs viņu. Šādi te jūs redzat, jā, tad to otru slaidu. Un trešo tagad. Jā. Tagad redz. Nu, jocīgi, kāpēc viņš tā, bet nu labi. Ok, nu labi. Redzēsim, kas te būs uz priekšu kreisajā pusē. Ok, tā, apagā viņu var šitam? Nevar. Nu labi. Interesanti. Ok. Jā, tad te bija tas stāsts par akadēmiju, kad es te stāstīju, jā, tad par klātienes meistarklasēm, par akadēmiju, par online kursiem, un tad laiks, ko mēs veltam viens otram, un tie simboli, un tad bija mums, kā es varu šitā, Jā, tad te bija tā leģenda par to vēsturi, par to priesteri, un tad šeit es apstājos par skolu un jautāju arī jums, kā jums ir skolā vai kāds kaut arī tā kā vēstulītes jūs rakstat vai nerakstat, vai jums bērni raksta vai neraksta, un tas tāds riktīgi foršs pasākums, man liekas, kad viens otram izsaka tādu simpātiju. Jā, un tad... Jā, un tad nākošais mums ir, jā, tad deserti, kas runā mīlestības valodā, un mēs apskatīsim dažādas idejas, kas var iepriecināt savus mīļos, un es ceru, ka pēc pēc šī iedvesmojošā webināra jums tā kā gribēsies kaut ko savai otrai pusītei pagatavot kādu foršu, garšīgu desertu. Nu, lūk. Tātad, pirmais variants, ko var izskatīt, tātad tās ir bento kūkas, jo viņas ir tādas gan maziņas un vairāk tādas kā personalizētas, ja? Un bento kūkas ir tādas intīmas, viņām ir tāds personiskais un bieži vien ar tādu īpašu uzrakstu, es tevi tur mīlu, tas ir tikai tev. Ir arī tāds humoru piesitiens, ko var arī tā kā pagatavot, skatoties, kāda ir otra pusīte, ja kādas jums ir attiecības, un var, protams, arī ar kādu humora noti. Tā ir tāda ideāla kūka tev, ja, kas neprasa arī, kas nav liela izmēra, bet rada lielu sajūtu, jo tā ir tāda foršā, tā kā tieši tev kaut kas tāds personalizēts, nu, tas ir tāds kaut kas ļoti īpašs un foršs. Un tas ir tāds arī bento kūkas ir pēdējo gadu trends. Un šīs pašlaik ir tādas modernās kūkas, ir iemīlējušas vairākas sirdis. Bet kāpēc tas tā ir? Tāpēc, kad izskatās gan eleganti un arī ir mazs izmērs, un viņas arī, protams, ir ļoti garšīgas un šobrīd modē tās var gatavot arī ar īpašiem uzrakstiem vai tur simboliem, un, manuprāt, šīs kūkas ir tiešām tādas ļoti foršas, viņas ir maziņas un tāds foršs, tā ļoti forši var pateikt otrai pusītei, cik ļoti tu viņu mīli, pieņemsim, ja?
Tā kā bento kūkas šeit ir tādas arī vairākas idejas, kā var bento kūkas, pieņemsim, nodekorēt. Ja mēs taisam, tās kūkas, tā kā viņu var vai nu sarkanu vai baltu, tad sirsniņas, var sirsniņas taisīt gan tādas kā pufīgas, gan arī tādas tā kā plakanākas, jā, tad mēs vienkārši uzzīmējam ar krēmu sirsniņu un viņu aizkrāsojam ciet un tā kā iepunējam. Atceramies, ka ja mēs rakstam bento kūkām uzrakstus, tad mēs parasti uzrakstam tajā pašā krāsā, kas mums ir bento kūka, uzrakstam ar tievu to uzrakstiņu, pieņemsim love, ja, un tad, ja man kūka ir balta, es uzrakstu no sākuma ar balto, jo, ja man, pieņemsim, nesenāk kāds burtiņš, tad es varēšu ar spatulu ļoti tā uzmanīgi noņemt nost. Tā kā šis ir tāds lifehacks jums, tie, kas, pieņemsim, gatavos pirmo reizi un rakstīs kaut ko uz kūkas, ja, tad atceramies šo tādu lifehacku ieteikumu, kad mēs no sākuma uzrakstam tajā pašā krāsā, kurā mums ir kūka, ja tā ir sarkana, tad mēs rakstam ar sarkanu, un tad pa virsu otro reizi mēs pa to pašu uzrakstu velkam cauri atkal to uzrakstu, to, ko mēs esam uzrakstījuši. Vai nu tur es tevi mīlu, vai love, vai tur, nezinu, savai otrai pusītei viņa vārdu uzrakstīt, ja? Un tad mēs rakstam otro reizi. Jo pieņemsim, ja mēs netīšām tā kā ar to pašu sarkano aizvilksim kaut kā, ne tā kā mums gribētos, lai būtu tā kā estētiski smuki, akurāti, tad mēs vienmēr ar to varam noņemt un drusciņi tā kā pielīdzināt un nebūs redzams. Ja? Tāpēc atceramies šo tas tāds ieteikums. Ja? Ja jūs gatavojat pirmo reizi tās, kas meitenes gatavo jau ne pirmo reizi, tad jūs jau šo visdrīzāk zinat. Un, protams, var arī tajos pašos, tagad jau bišķiņi var būt pa vēlu, bet ja kaut vai uz nākošo gadu vai uz lieldienām kādus šādus tā kā zelta uzrakstiņus, tādus var paskatīties vai nu Temu vai AliExpressā un pasūtīt tur tā kā ar mīlestību vai, tur būs vairāk, protams, angļu valodā. Tā kā tādi mazi ieteikumi, kastītes šādas tā kā vienreizējās kastītes, kas ir tādas take away, viņas laikam skaitās, šīs kastītes var nopirkt veikalā, kas ir Gemas, viņiem senāk, tad, kad mēs izējam pirmo koridoru, pagriežamies pa kreisi un tur labajā pusē, ja tas ir centra, tad viņiem tur ir tās kastītes, tā kā lielos iepakojumos, bet, viņas nav arī pārāk dārgas. Ja? Un, protams, apakšā var palikt kādu foršu to krēppapīru vai, ne krēppapīru, viņš tāds ir baltais konditorijas papīrs, ko es parasti izmantoju, bet var arī pastīties kādu tādu interesantāku arī kaut kā tā nodekorēt. Tā kā tas par bento kūkām, un, protams, ja mājās ir kādi uzgaļi, tad var nodekorēt tā kā ar uzgaļiem tā kā apkārtai kūkai smuki to krēmu izspiest, ja? Vai arī, pieņemsim, pat ja jums nav, tad var arī tam konditorijas maisam ar šķērītēm nogriezt galu tā kā tādā zigzagā, un te jūs redzēsiet, ka jums arī izspiedīsies tā kā tādā zigzagā. Tas arī tāds vēl viens jums lifehacks. Tā, tad nākošais, ko var vēl pagatavot, tas būtu tātad biskvīta kūkas, ja, un tas ir, protams, tāds konditorijas pamats, jo biskvīts ir kā balta lapa, no tās var radīt jebko, un Valentīna dienai, protams, vislabāk piestāvēs kāds maigs, gaisīgs, varbūt ne pārāk salds, kuram garšo, protams, bet var arī, protams, saldāku, un, protams, ar līdzsvarotu mitrumu. Ja? Biskvīts ir kādi biskvīti ir klasiskais, šifona, sviesta, un šie te trīs, es viņus pateiktu, ka viņi būtu tādi, ko es vairāk ieteiktu tieši Valentīna dienai, jo viņi būs tādi gaisīgāki, maigāki. Klasisko biskvītu jūs varat arī atrast mūsu mājaslapā. Saldā paradīze LV ir bezmaksas recepte, tur ir ļoti vienkārši viņš pagatavojams, bet atceramies, ja jūs gatavosiet to biskvītu, es jums ieteiktu viņu arī samitrināt. Var vai nu ar pienu, vai uztaisīt sīrupiņu, ja jūs vēlaties šokolādes, tad var, pieņemsim, kakao sīrupu pagatavot, vai var arī, pieņemsim, ar kādu, tur, ja gatavosiet zemeņu, kas tagad, laikam, zemenes būs visdrīzāk
tas, kas tāds saistošs ar Valentīnu dienu, tad var zemenes, pieņemsim, saspaidīt, savienot ar cukuru un varu uzsildīt, uzvārīt, vai, pieņemsim, arī, ja jūs taisīsiet iepriekšējā dienā, tad jūs varat arī svaigas ogas likt, ja? Bet atceramies, ka svaigas ogas, viņas ūdeņo, tāpēc es ieteiktu, protams, labāk viņas apstrādāt, vai, pieņemsim, tās pašas zemenes sagatavot ar cukuru un varbūt ar kādu kukurūzas cieti. Ja tas ir tā kā smērējamais, tad vienkārši zemenes ar cukuru uzvāram un uztaisam tādu kā sīrupiņu ar zemeņu tādu piegaršu, tā kā garšu, ja? Zemenēm ļoti patīk, lai jums nepazūd krāsa, vēl arī, ja tāds ieteikums, varat pielikt citronu, jo citrons, viņš padara tā kā tādu to krāsu zemenēm spilgtāku, jo varbūt kāds, kas ir strādājis ar zemeņu biezaņiem, kas ir arī tajā pašā Gemasā pārdodās paciņās, viņš ir diezgan tāds tumšs pēc savas krāsas. Tad es jums ieteiktu, ja jums patīk tumšs tur bordo kaut kāds tāds uz to pusi, tad tie, kas ir Gemasā zemeņu biezaņi, tad tie būs ok, bet ja jūs gribat tā kā pagatavot paši un tādu spilgtāku krāsu, tad labāk ņemt tad saldētās ogas, sablenderēt, atkausēt, sablenderēt un tad viņas būs spilgtākas, pieliekam citronu sulu vai citronu skābi klāt un būs riktīgi forši. Ja, tad vēl kāds biskvīts, šifona biskvīts, viņš būs tāds arī foršs maigs, un sviesta viņš būs bagātīgāks, protams, ja, un aromātiskāks. Biskvīts. Tā kā var pagatavot arī biskvīta kūku tāds uz Valentīna dienu. Ja? Un šeit arī tādas kā idejas. Tiem, kam patīk strādāt ar mastiku, var tā kā to kūku, pieņemsim, apdarināt ar to mastiku, izgriezt burtiņus, sirsniņas un smuki tā kā nodekorēt. Var strādāt ar krēmu, ja, tiem, kam patīk, varbūt vairāk krems. Protams, šeit man vēl nav bildes, kur ir zemenes, ogas, var likt, kam garšo ogas, tie var likt arī, un kam patīk dekorēt ar ogām, jo ogas ir viss tāds vienkāršākais variants, zemenes, avenes, ja, pieņemsim, ja mēs runājam par kādām sarkanām odziņām, un ļoti smuki var nodekorēt, jā, vai arī, pieņemsim, ja jūs mākat un jums patīk, var, protams, arī dekorēt ar šokolādi. No šokolādes gatavot kādus desertus. Tur, pieņemsim, šeit ir 3D sirsniņas, tās ir pagatavotas no šokolādes. Ja? Tā kā tādi ieteikumiņi būs par biskvīta kūkām. Tad, kas attiecās vēl arī uz musa kūkām, te ir tā, ka musa kūkas ir tādas vieglas, gaisīgas, moderns deserts, piemērots svētkiem, un Valentīna dienai it īpaši piestāvēs arī ogu musa, kaut kādas kūkas, šokolādes augļu kombinācijas, protams, sirds forma. Nezinu, vai jūs zinat, varbūt, ka es tā kā uz vairāku auditoriju centīšos stāstīt, gan tiem, kas māk, gan tiem, kas varbūt pirmo reizi dzird, ja? Tātad, kas ir vispār mus kā tāds, tātad tas pēc savas konsistences, viņš ir kā izkusis saldējums, bet tur formu, un viņš ir tāds gaisīgs, viegls, pats pēc savas tās struktūras un konsistences. Un viņš arī diezgan tās musa kūkas, viņas ir tādas vieglas. Ja? Un šeit vienkārši ir jāsaprot to tehniku pagatavošanas, ja? Kā to var izdarīt, jo tehnika ir kāda, ar tādu mazu ieskatu pastāstīšu. Tātad tas ir tā kā caur saldēšanu process, un te mēs saldējam slāņiem, pieņemsim, sasaldējam pildījumu, tad mēs gatavojam biskvītu, un tad mēs gatavojam musu, un tad mēs to kūku saliekam kopā. Sanāk tā, ka musa konsistencei ir jābūt nepārāk šķidrai, lai mums tā kā tas pildījums nenogrimst. Ja? Un
Tad tur vienkārši ir jāpiesako pie temperatūrām, un pieņemsim, biskvītu mēs liekam parasti pašās beigās, jo, ja mēs tā kā saliekam kūku silikona formā, no kuras mēs pēc tam varēsim izņemt to musa kūku, un te ir arī, kas ir ļoti forši, kad musa kūkām var izvēlēties jebkādas silikona formas, un tad sanāks arī tas pats deserts tāds ar wow efektu, kad būs vai nu tur sirsniņa, vai nu tur būs kaut kāda, viņas jau tagad ir sirsniņas dažādākas vai apaļā ar sirsniņām, tā kā tur ir ļoti daudz visādi tie varianti, tagad, ļoti smuki vispār var pagatavot tā kā musa kūkas. Un viņas ir gaisīgas un garšīgas un, jā, tā kā tāds izkusis saldējums, bet tur forma. Tā kā tādas te mazas niansītes par musa kūkām. Šeit arī tāds maziņš ieskats. Jā, reku ir tā apaļā kūka, kas ir ar tām sirsniņām. Ja? Musa kūkas var apdarināt ar vai nu spoguļu glazūru, ja? Tā kā šeit labajā pusē apakšējā sirsniņa, vai arī, pieņemsim, ar velūru. Ja? Šis skaitās kā velūrs, šīs te divas sirsniņas, tas ir pūšamais. Šo te pūšamo var vai nu vienkārši kā senukajā vai depo iegādāties to krāsu pulti un sagatavot pašiem un izmantot to tikai, protams, kūkām, ja? Nevis vēl pēc tam kaut ko nokrāsot, bet tieši tikai izmantot kūkām, tad var, protams, velūru. Bet atceramies, ja mēs strādājam ar velūru, tad mēs izmantojam lielās kastes, var jebkādu kasti paņemt vai nu kartona vai pieņemsim plasmasas jūs varēsiet pēc tam arī sakopt, un tad ieliekam iekšā griežamo riņķi un pūšam vienkārši virsū un griežam to riņķi, un tad mums vienmērīgi tā kā tas velūrs būs. Ir tagad arī tāda iespēja, pieņemsim, kad tie, kas, protams, gatavo pēc pasūtījuma un gatavo bieži, tad labāk nopirkt to krāsu pulti, bet pieņemsim tie, kas gatavo varbūt retāk vai paši priekš sevīm, tad ir tādi arī baloniņi, kas pārdodās tajā pašā Gemesā, tā kā viņš arī saucās velūrs, uzpūšam virsū uz kūkas, un vienai reizē jums būs izcila kūka, tā kā visi teiks, wow, tu tā māki, riktīgi forši, tā kā, jā, tā kā idejas ar musa kūkām, mazās sirsniņas, jā, vai tur var arī pagatavot, kā jūs redzēt, šeit ir tā kā apakšā, ir tās tērauda sirsniņas, pieņemsim, ja, un tad mēs vienkārši liekam biskvītu, pa virsu lejam musu, un pa virsu liekam tādu mēs tā kā taisam tagad ar meitenēm smilšu cepumus, smilšu sirsniņas ar tādu džemu, tad var arī šādu te likt pa virsu šādai kūkai. Tā kā arī viss ir ļoti vienkārši, šādu te var pagatavot droši. Tā kā tā. Tālāk, smilšu mīkla, jā, ko mēs arī šomēnes mācāmies akadēmijā. Smilšu mīkla, viņas mažo pēc sviesta, varbūt kādam atgādina bērnību un svētkus, un ir svarīgi saprast, ka pastāv dažādas tehnikas un proporcijas, lai pagatavotu smilšu mīklu. Smilšu mīklu var gatavot tā kā divās tehnikās. Tur arī var, protams, pievienot klāt, pieņemsim mandeļu miltus, un būs tā smilšu mīkla tāda kraukšķīga un garšīga. Jā, un jā, tā kā no smilšu mīklas arī var pagatavot vai no tie var būt cepumi, sirsniņu cepumi. Ja jūs bijāt iegādājušies, pieņemsim, tikko mums bija Ziemassvētki un mēs gatavojam dažādas piparkūkas un tad spiedām ārā ar tur formiņas, kas bija eglītes, nezinu, tur sniegpārsliņas, kas kam bija, varbūt kādam bija komplektā sirsniņas. Tā kā šīs pašas sirsniņas var reku Valentīna dienai izmantot. Un jā, tātad sirsniņu cepumi, tartes var, protams, pagatavot ar kādu ogu pildījumu, augļu ogu pildījumu, var likt arī uz smilšu kūkām meringu, apdedzināt to ļoti smuki izskatīsies, ja tā ir sirsniņa. Var, pieņemsim, arī
kombinācijas ar karameli un krēmiem, ja tur tartas pildīt. Vai ir tartas, kas ir tā kā, kas lielās, un ir tartas, kas ir tās maziņās. Ir tās pašas tartas sirsniņu formā. Reku, tās būs bildītas. Jā, tā kā šī pirmā, tie ir tie amerikāņu kukīs, ko mēs šomēnes mācāmies ar meitenēm akadēmijā, tad var vienkāršāk, pieņemsim, ja jūs paņemsiet kādu vienkārši ar uzgali izspiest ārā sirsniņu, ja, sanāk, un arī to pašu džemu vienkārši sapildam un reku jau viss. Ļoti vienkārši, ļoti vienkārši. Var ķerties klāt pie kaut kā sarežģītāka, pieņemsim tādu tarti pagatavot, ja, kas ir jau tā kā sirsniņu formā, un tad tur vairākus pildījumus likt un tā. Var vienkārši no smilšu cepumiem pagatavot, vienkārši izspiežam sirsniņas, un reku mums jau ir Valentīna dienas deserts. Vai arī pieņemsim noglazēt, ja, ar mēs mācījāmies arī Ziemassvētku tēmā, kas mums bija akadēmijā, mēs mācījāmies aisingu, kas ir glazūra, un to pašu glazūru var nokrāsot un ļoti smuki nodekorēt arī sirsniņas. Vai pieņemsim, var ļoti līdzīgi gan tā otrā bilde, gan tā bilde, kas ir sirsniņas tur ar tām rozītēm, ja, tās mums arī ir akadēmijā šomēnes, tad mēs varam tās sirsniņas vienkārši tā kā izspiest un tā kā džemu un pa virsū to sirsniņu, kas ir ar caurumiņu, un reku ļoti eleganti, ļoti smuki izskatās. Var arī, protams, ja ir kvadrātiņš, var ar to pašu aisingu uztaisīt tādas kā aploksnītes, vai arī kādus, ja ir smuks rokraksts, ja patīk rakstīt tā kā uz bento kūkām, vai patīk, tā kā rakstīt, gan var tā kā uz cepumiņiem arī uzrakstīt ar mīlestību savai otrai pusītei, un jā, tā kā tā. Jā, nākošais tāds iedvesmas, ko var vēl tā kā pagatavot, tās ir meringas, pavlovas, tā ir tāda maģija no nekā. Meringa vispār gatavojās ļoti vienkārši, ir, protams, 3 dažādas meringas, franču, šveices un itāļu. Šeit neesmu uzrakstījis arī 4. meringas veidu, kas ir, pieņemsim, vai no augļu ogu biezenis kopā ar albumīnu, var arī saputot un būs tā augļu garša tajā pašā meringā, vai arī pieņemsim, ja mēs albumīnu sajaucam ar ūdeni, un mēs varam arī tādā veidā pagatavot meringu. Tātad Šveices meringa tad būs tad, kad mēs sildam olu baltumu, tā kā karsējam ar cukuru, ja, un tad kad cukurs ir izkusis, mēs viņu putojam, tas viss notiek ūdens peldē. Tā būs Šveices meringa, franču meringa ir visvienkāršākā. Tātad tā ir tā, kad mēs vienkārši atceramies, ka mums ir jāsaputo olu baltumi kopā ar cukuru, līdz cukurs ir izšķīdis. Ja, šis ir tāds svarīgs moments. Un itāļu meringa, tas ir tad, kad mēs vāram sīrupu, un tad mēs to sīrupu pievienojam klāt pie olu baltumiem un sakuļam. Tad ir 3 varianti. To mēs arī akadēmijā mācāmies. Tos visus 3 meringas veidus. Ja? Un, jā, protams, meringa viņa būs vienmēr tāda forša, gaisīga, garšīga, un tas ir tāds diezgan tā kā gan vienkāršs no vienas puses deserts, no otras puses, ja gatavo pirmo reizi, tad būtu forši, ja zina kaut kādas nianses, ja? Lai tur cukurs ir izšķīdis, kad beigās ir jāpievieno kaut kāda skābe, vai tur, ka beigās ir jāpievieno kukurūzas cieta, lai mums tā kā tas deserts turētos un nesaplaisātu un neraudātu un tā. Jā, tā kā tas ir tāds no vienas puses tā kā diezgan vienkārši, bet no otras puses, ja nezinu kaut kādas nianses, tad varbūt, tā kā vajadzētu, jā, pamācīties. Tā, ko var pagatavot, tad reku te var tieši tāpatās. Var smuki ar punktiņām izspiest meringu sirds formā, var apaļu, var sirds formā, nodekorēt smuki ar rogām, ar kādu krēmu. Mums topā ir tas krēmsiera krēms, kas ir ļoti vienkārši. Krēmsiers, saldais krēms, puders, cukurs, saputojums un gatavs. Jā, un šeit arī ļoti vienkārši odziņas, svaigas, meringas, sirsniņas, krēms pa vidu un voilā. Tā kā ļoti
Nu, tā kā vienkārši smuki, ar wow efektu. Tieši tāpatās arī uz lieldienām. Oliņas pa virsū, apaļa ligzdiņa un rekur. Es jau dzīvoju, jau sāku domāt par lieldienām. Tā kā tas ir par meringu. Protams, ja mēs gatavojam kūku vai ja mēs gatavojam tā kā vienkārši uzcepam biskvītu un var pagatavot arī cake popus, kurus var arī tā kā izveidot sirds formā. Tās meitenes, kuras ir bijušas pie manīm, pieņemsim uz webināru, kas bija par čiekuriem, kur jūs čiekuru recepti saņēmāt. No tās pašas masas var uztaisīt šādus te cake popus, no viņiem var sataisīt smuki sirsniņas uz kociņa, un tad vienkārši iemērcēt šokolādē, uzbērt kādus tos spriguļus, un ļoti smuki izskatīsies, ļoti vienkārši fantastiski, viņš tāds arī ir ar wow efektu. Šokolādi var arī tā kā uztaisīt tādas līnijas vai pat rozīti vai sirsniņas un uz līnijām uzbarot virsū tās cukura bumbiņas, nu ļoti smuki izskatās. Tā kā tāda arī kā ideja. Padomājam, kas mājās ir un ko var tā kā pagatavot. Tā kā principā, man liekas, ka te visu kaut ko var pagatavot. Mīkla, lai varbūt tā liekas, kā no mīklas. Mīkla tā ir kaut kā tur vairāk maize, kaut kāds bulciņas un tā, bet īstenībā var arī no mīklas pagatavot sirsniņas. Ļoti forši, kad var pagatavot gan rauga mīklas, pieņemsim sirsniņas, un pievienot klāt, kādam garšo kanēlis, kādam garšo ievārījums. Ievārījumu jūs varat vai nu likt ievārījumi, vai pagatavot paši kādu džemu. Arī tā kā viņu nosmērēt un sanāks tādā ar sarkanu, pufīga, garšīga sirsniņa. Vai arī, pieņemsim, var tādas pašas sirsniņas gatavot no kārtainās mīklas, un arī ļoti smuki izskatīsies. Tā kā tas arī tāds, un to pašu kārtaino mīklu mēs varam tā kā pildīt arī vai ar kādiem, ar cukuru, ar brūno cukuru, var tur, pieņemsim, to pašu ievārījumu, un būs jau ļoti smuki un ar tādu efektu foršu izskatīsies. Pat arī tāda, liktos, vai ne, kas tur mīklu, vai ne, no mīklas arī var tā kā pagatavot. Lūk tā, es ļoti ceru, ka es esmu jūs iedvesmojusi, ka jums patīk, tā kā gribēsies tagad kaut ko pagatavot, un tad, kad mēs rodam kaut ko radam ar savām rociņām, un tas uzreiz ir kaut kas tāds, tā kā gan ar emociju, tam ir arī kaut kāds tā kā stāsts un prieks. Un man tagad ir tāds jautājums, kuru desertu jūs plānojat pagatavot Valentīna dienā? Varat uzrakstīt, uz ko jūs tā kā vairāk domājat, vai tā būs kūka, vai tā būs, nezinu, tur meringas kaut kas, vai tas būs tur, nezinu, vat kā jums šķiet, ko jūs tā kā gribētu labāk? Tā, es arī gribu palasīt. Tā. Kaut kā man aizbēga prom tas. Tā. Jā, bento. Putna piens, starp citu, putna piens arī riktīgi forši malacis, tas arī ļoti interesanti. Bento, paskaties, ļoti daudz bento gatavos malači, riktīgi forši. Jo bento tas ir tāds, it īpaši, ja jūs esat kā pārītis, tad bento kūciņa, viņa ir maziņa, ka reiz abi divi var apēst. Ir ļoti foršas arī redzējumu rīlu kaut kur internetā, kad var pat neņemt karotes, bet vienkārši ar glazītēm viņi tā kā tur to ņēma. Bento, putna piens, bento Pavlova, bento kūciņas, sarkanā velveta kūciņa vai Pavlovas varētu pamēģināt, varētu pamēģināt smilšu cepumus ar glazūru, forši, biskvīta, Pavlovas, meringas sirsniņu. Vot meringas sirsniņa arī riktīgi forši, bento kūciņa, smilšu mīklas sirsniņa, Pavlova, keikpopus, reku keikpopi arī kādu iedvesmoja, super, riktīgi forši malači, forši. Tā,
Es baidos kaut ko aizvērst, ne to. Tā, kā man šito. Tā, bento, biskvīta. Jā. Jā. Pavlova. Man te kaut kas uzzīmējās. Tā. Ok, forši. Vēl tāds jautājums, vai jums ir svarīgi saprast, kā to pagatavot, vai tas nav tik svarīgi? Un vienkārši paņem recepti, pagatavo un viss un riktīgi forši. Vienam ir otrādāk, pieņemsim, pie kuras kategorijas esat jūs? Vienkārši paņemam recepti, pagatavojam, viss ir izdevies, viss ir riktīgi forši, visi ir priecīgi un tā. Vai jums esat no tās kategorijas, ka jums gribētu saprast, kāpēc olas ir jāliek istabas temperatūrā, vai šajā desertā tā ir jādara, vai, pieņemsim, vai kāpēc labāk izmantot cukuru vai pūderu cukuru. Jūs esat tas pirmais cilvēks, tad ierakstat vieninieciņu, ka jums ir vienalga. Otrs, ka jums, pieņemsim, tomēr ir svarīgi saprast, no kā un kā, kāpēc, jā, pie kuras kategorijas jūs vairāk. Jā, ir svarīgi, tam dēļ esmu akadēmijā, vai ne? Ir svarīgi. Jā. Un vairākumam tātad tomēr ir svarīgi saprast. Jā, tas ir riktīgi forši, kad man arī tā ir, jo es, laikam esmu tāds cilvēks, kuram tā gribās visu izzināt un tur riktīgi iedziļināties tur desertos un saprast, kas, kāpēc, kāda ķīmija atkarīgs no receptes. Jā, es tev arī piekritīšu, ka tas varbūt tās ir atkarīgs no receptes, jo citreiz ir tā, ka ja ir kaut kāda ļoti vienkārša recepte, tad varbūt tur nav ko arī iedziļināties, bet savukārt, ja ir tur kādas tādas vairāk sarežģītākas tās receptes, jā, tad gribētu saprast, kā viņi tur dabū, pieņemsim, tik daudz tos slāņus, bet es joprojām iešu tūlītās arī mācīties. Es gribu reāli uzzināt, vai to var dabūt mājas apstākļos. Varbūt jūs esat redzējuši, kad ir tā kārtainā mīkla, kur ir, es nezinu, cik tur tie slāņi ir. Viņi tur ir vienkārši, slānis aiz slāņa, aiz slāņa, aiz slāņa. Un es šito tēmu, lai gan es arī esmu iemācījusies, bet es gribu saprast, vai to var izdarīt mājās, vai tam ir nepieciešams tas speciālais aparāts, kad mēs laižam cauri, vai ne, to mīklu. Vai var bez tā aparāta iztikt un pagatavot mājās tos superslāņainos desertus. Viņi tādi riktīgi forši kraukšķīgi izskatās. Man tā ir nākošā tēma, ko es pati gribu iemācīties. Pēc tam nodošu zināšanas arī akadēmijā meitenēm. Tā. Ok, nākošais, ko es gribēju arī, šī bija tāda pirmā iedvesmas daļā, un es gribētu arī pastāstīt par mūsu Saldās paradīzes akadēmiju, kur mēs mācamies ar prieku, savā tempā, un ir mums arī atbalsts. Un, jā, kāpēc izvēlēties akadēmiju? Tad mūsu kādas ir tās priekšrocības, kad mēs mācāmies soli pa solim, ir video nodarbības un atbalstoša kopiena WhatsApp grupa. Tagad mēs jau esam izveidojuši WhatsApp grupā atsevišķas sadaļiņas, kad mums ir viena vienkārši kā informatīvā, viena ir tur, kur meitenes sarakstās, dalās, ko ir pagatavojušas ar savām kaut kādā ar pieredzi, iedvesmojās, dalās ar to, kur kaut ko var nopirkt, kaut kādas sastāvdaļas, kur var iegādāties. Ir bijuši arī pat koppirkumi, kaut kādas lietas, ka var kopā nopirkt, ja ir kaut kas tur tāds dārgāks, jā, pieņemsim tur tā pati pistācija pasta vai kaut kas tāds, tad var samesties un vai, pieņemsim, nav vajadzīgs tur želatīns vesels kilograms, ka var to kilogramu sadalīt uz pusēm. Es par tādām lietām, ka tur var arī vienoties ar meiteni savā starpā. Tad mums ir vēl viens tāds atsevišķais čatiņš, kur mēs balsojam, mums ir mēnešu uzvarētājs, un arī mums te bija tāda interesanti, kad mēs no sākuma izdomājām to, ka mēs tagad izvēlēsimies vienu cilvēku, kas var uzvarēt, būs mēnešu uzvarētājs. Kritēriji bija tādi, kad meitenes vienkārši varēja salikt sirsniņas. Jā, mēs tādi, riktīgi forši, ļoti laba ideja, daram. Un tad mēs, daram.
Un tad mēs beigās saprotam, ka ir ļoti interesanti. Meitenes tā kā viena sirsniņa bija pamaz, taisam 3, Un tā kā mēs arī to čatu tā kā arī lēnītēm arī tā kā attīstam, izdomājam tā, lai būtu visiem riktīgi forši un tagad nonācām pie tā, ka būs tomēr 2 dāvanas. Viena būs kā publiskā simpātija, un otra būs tad jau tādam čaklākam studentam, kas izpilda visus mājas darbus, un tad mēs paskatāmies, kuram būs tur tā kā smukāk, un tad jau mēs to studentu apbalvosim. Jā, tā kā arī viss tas tā virzās un mainās, un es tagad arī esmu jau sazvanījusies ar Mārpas novadu, painteresējusies, kā vispār varbūt es varētu kaut kā šo te mūsu akadēmiju tā, lai es varētu arī meitenēm certifikātus izsniegt, tā kā mēs vēl arī šitajā virzienā lēnītēm esam iesākuši darboties. Tā kā tas viss tā attīstās, tā riktīgi forši man ļoti patīk. Tā, un jā, tātad mums akadēmijā ir katru mēnesi jauna tēma. Mēs tātad janvāris mums bija tur trifeles, un februāris mums ir tagad smilšu mīkla. Nākamais marts mums būs tas Zefīri. Jā, un mums, protams, ir tas mēneša uzvarētājs un tas gada uzvarētājs. Un kas ir riktīgi forši, ja mēs pagājušajā gadā, tad, kad mēs tikai šito akadēmiju iesākām, mums bija tā, kad mēs meitenes varēja mācīties, bija 3 tēmas, parasti kabinetā, tur šī mēneša tēma, nākamā mēneša tēma un iepriekšējā mēneša tēma. Tagad mēs izdomājam, ka mēs tomēr taisīsim tā, ka mums, lai tās visas tēmas krājās, jo var gadīties arī tā, ka kaut kāda varbūt nav tik aktuāla tēma kādam vai, pieņemsim, gribās kaut ko pagatavot no iepriekšējās tēmas, jā, atkārtoti un tā, un tad mēs izdomājam, ka lai tās visas tās tēmas krājās visu cauru gadu, un tādā veidā tā kā tas ir riktīgi forši. Un tās meitenes, kuras ir vēl no 25. gada, tad mēs viņām arī ielikām pat 25. gada tēmas, lai viņām arī tur viss tas tā kā ir. Nu, lūk, tas ir par akadēmiju, un es gribēju, es nezinu, es tagad pamēģināšu jums parādīt ekrānu. Es gribu pajautāt, vai jūs redzat, vai man vajag kaut ko piespiest atkal. Vai jūs šito ekrānu redzat? Vai jūs neredzat? Es pamēģināšu tā apstādināt un vienkārši vēl vienu reizi padalīties. Es nezinu, kāpēc viņš man tā ar to ekrānu šodien darās, bet nu. Tā, pasakiet lūdzu, vai jūs redzat mājaslapas šito te bildītī to tagad vai neredzat? Redzu. Jā, redzam. Super, ok. Tātad, viena lieta, ko es gribēju parādīt, tad tā ir mūsu tā akadēmija, tulītās, kādas mums būs tās tēmas, ja? Tātad, tāda maza reklāma. Kas ir akadēmija? Tad mēs te katru mēnesi mācamies, jaunas tēmas, un pieņemsim, tātad reku februāra mēneša tēma mums ir smilšu mīkla. Jūs to visu varat pēc tam mājās palasīt, paskatīties vairāk. Jā, tad mums reku, kādi ir tie deserti, tad mēs parādām, kādi ir bonusiņi, visu to sarakstam tiešsaistes tikšanās, online tikšanās. 23. mums būs, tad, ja mēs izrunāsim arī, kā gāja, kā veicās, vai ir kaut kādi jautājumi, iziesim tam visam tā kā cauri, jā, tātad plāns kāds mums ir. Nu, lūk, bija, tātad šokolādes deserti, kas bija tās trifeles, tad februāris ir mums smilšu mīkla, tad mums martā būs zefīri, tad mums būs, es gribu vēl arī redzēt, man ir tā, es pati iedvesmojos un es uzrakstu tādu bāzi, bet pēc tam tā kā cenšos iedot vēl vairāk tajā akadēmijā. Un meitenes man pateiks, ne, tā arī ir, jā. Un tad pie tiem zefīriem es izdomāju, ka es laikam gribēšu vēl iedot tās puķītes. Varbūt uz pavasari, ka reiz tas ir marts, un tad varbūt uz lieldienām var pagatavot kādu mazu pušķīti, no tām
zefīru ziedi, kas ir. Tā kā tāds man arī ir plāns jā, uz zefīriem. Tad mums aprīlī olu baltuma masā būs, tad mēs te pagatavosim tās pašas meringas, ne tās pašas, lai neatkārtojās to, ko meitenes gatavoja pagājušā gadā, tad es izdomāju, ka būs bišķi savādāk, lai ir arī kaut kas interesantāks, varbūt mēs paņemsim albumīnu, padomāsim, vai iziesim vienkārši meringas, pagatavosim savādākā veidojumā. Tā kā man ir arī vairākas idejas, ko es gribētu realizēt, tad varbūt mēs arī šeit to visu palaidīsim. Plaucātā mīkla, te mums būs gredzeni ar biezpiena krēmu, un Paris Bresti arī ir tādi līdzīgi tā kā gredzeniem. Ja? Jūnijā vasarā ir jāēd saldējums, visiem garšo saldējums, bērniem garšo saldējums, tā kā vasarā mēs gatavosim saldējumu un sorbetu. Sorbets arī tāds vasaras deserts, tā kā ļoti garšīgi, un jā, medus mīkla, jo reiz mums kaut kas prasīja, vai būs rulete, tad mums medus mīklai būs medus rulete, un mafinus medus pagatavosim ar foršu garšīgu kremu, un tā kā kārtainā bezrauga mīkla, gatavosim melītes austiņas, kaut kādu klasiku ir jāieliek, varbūt arī bišķiņ rauga kārtainā mīkla, tad būs tās dāņu bulciņas un ābolu rozītes, šis arī vispār man ļoti patīk, ļoti garšo, tā kā gribēju arī padalīties, un tad mūsdienīgie keksi te būs mrāmora, apelsīna, jo te jau tuvosies mums tā kā tie Ziemassvētki, un tad mēs tā kā, es jau tā kā uz to tēmu tiku jau sāku domāt. Un, protams, Ziemassvētku klasika, tad mēs te pagatavosim štolenu. Mums bija viena meitene, man liekas, arī no akadēmijas, kas māk to darīt, tā kā varēs viņu pēc tam salīdzināt. Un piparkūku maiņa tā vienkārši paliek mums un čiekuri paliek no iepriekšējā gada. Tā kā tā. Tā kā te ir tāds ieskats un plāns akadēmijā, un ir tā, ka pieņemsim, ja šodien mums ir februāris, ja jūs pievienojaties akadēmijai februārī, tad jums ir februāra mēnesis, un tad no februāra mēneša aiziet visi tie mēneši tā kā uz priekšu. Ja ir vēlme, pieņemsim tur, ka gribās tur, nezinu, šokolādes to tēmu, tad to var arī tā kā piepirkt klāt, ja kas. Ja? Un tie, kam, pieņemsim, nav intereses piedalīties akadēmijā, tad vienmēr ir mums arī online apmācības, online kursi, kurus var, pieņemsim, arī šeit mājaslapā apskatīties. Te ir katrai mājaslapai izveidots landings, uzklikšķinam un vienkārši paskatāmies, kas tur ir tā kā piedāvājumā. Un te pa lielam katram online kursam ir tātad video, tie PDF materiāli, kas ir nepieciešams. Pieņemsim, makarūniem te ir arī trafarēti, makarūniem ir arī, pieņemsim, ja vēlās nokārtot tā kā PVD, tad tur arī ir tie Pārtikas veterināram dienestam materiāli, kā reķināt pašizmaksu, kaut kādas tādas lietas. Ja, tā kā to visu arī, tas viss tā kā tajos kursos vairāk ir. Lūk, tā, es tagad nezinu, vai jūs redzat tagad prezentāciju? Vai man vajag viņu atkal tā kā izslēgt un ieslēgt? Prezentāciju mēs neredzam. Mēs redzam mājaslapu. Jā, ok, paldies. Tā. Tā, un tad atgriezīsimies atpakaļ uz prezentāciju. Tā. Tagad laikam redzam. Es gribēju vēl pastīties, tā, atgriezt, jā, tā. Ok. Tā, un tad, jā, tā kā, kas attiecās uz akadēmiju, ja tu vēlies pievienoties, gribi radīt tā kā skaistus, garšīgus desertus, gribi saprast konditorijas pamatus, nevis tikai, tā kā sakot receptēm, gribi būt daļai no mūsu kopienas, kas ir riktīgi forša, man ļoti patīk. Mums jau tur tagad jau pa 30 ziņām dienā, man liekas, kad ienāk, tajā tarizēšanā. Kas man vēl arī patika, kad mums bija viena meitene, kura tā kā uzrakstīja, es ļoti kautrējos iepriekš rakstīt kaut kādas
savas domas un tā tālāk, un viņai ir atvērusies, jā, tā kā kaut kādu laiciņu pie mums akadēmijā mācās, un tad viņa atvērās, uzdeva jautājumus, tur savu viedokli uzrakstīja, un tas bija arī rīktīgi forši. Nu, lūk. Jā, tātad tie, kas vēlās, es labprāt būšu priecīgi jūs redzēt akadēmijā, respektīvi. Jā, un mums, protams, kā vienmēr ir vēl viens tāds bonusiņš, ja jūs vēlaties iegādāties kaut kādu no online kursiem, tad ir tas atlaižu kodiņš Valentīna diena 20, rakstu vienkārši jebkuram online apmācībām, izņemot akadēmiju, jūs ierakstat šo te kodiņu, tur apakšā ir tā kā tas kodiņš ir jāieraksta, tad var saņemt 20% atlaidi. Ja? Tas ir par online kursiem, 10 dienas šī te akcija tāda tā kā darbosies. Un jā, tā kā tas ir par kursiem. Un jā, varbūt jums ir kaut kādi jautājumi vai nu par, nezinu, tur par akadēmiju vai par online kursiem vai par, nezinu, tur varbūt konkrēta tehnika vai kaut kāda tur, kādu padomu varbūt vēlties, tā kā jūs varat droši man tagad uzdot kādu jautājumu, es labprāt atbildēšu. Jā, tā. Jā. Tā kā, jā, un jums, reku, dāvanā būs tātad šīs te deserts. Un es vēl gribēju par šo desertu pateikt tā, ka tur ir recepte uz 8 glāzītēm, bet, ja jūs neesat daudz, gatavojat pusi. Uzreiz var pateikt, gatavojat pusi, ja jūs tā kā mazāka ģimene, tad labāk. Man šitās ir vai nu 6 glāzes pa 250 vai 8 pa 200. Tā kā, nu, skatāties, var arī pusīt pagatavot. 4 glāzes pilnīgi katram pa vienai pietiek, jo viņa ir tāds garšīgs, bet tajā pašā laikā viņš tāds diezgan sātīgs ir. Ja? Tā kā pēc šitāda deserta pēc tam ir jānoiet laikam kādi 10 kilometri 2 dienās, lai nomestu šito visu, ko mēs esam apēduši. Nu tā, piedomājam. Jā, tā, paskatīsimies par tiem jautājumiem. Vai ir kaut kas uzrakstīts? Bezglutēna kārtainās mīklas, bezglutēna kārtainā mīkla. Kārtainā mīkla, bezglutēna. Jā, es arī saprotu šo te, kad ir šī tomēr tā tēma aktuāla, gan kas attiecās par glutēnu, gan kas attiecās par to piena produktiem, par laktozi. Es skatos, kad ir kaut kāds tāds tomēr pieprasījums, laikam vajadzēs kaut ko padomāt, ko varētu varbūt tādu izdomāt, lai būtu bezglutēna vai būtu, pieņemsim, jo pieņemsim to pašu bezglutēna, ja es neesmu pati vienkārši mēģinājusi aizvietot ar griķu miltiem vai ar rīsu miltiem un pagatavot, pieņemsim, pēc tās pašas tehnikas, kā sanāks, ja? Jo pa lielam principā vajadzētu sanākt, bet tas ir jāpamēģina praksē, un es negribu tagad pateikt, paņemat šito recepti, jā, aizvietojiet tur ar rīsu vai griķu miltiem, un jums viss izdosies. Es negribu tā, apgalvot, jo es pati tā neesmu darījusi, bet pēc idejas to, tā kā varētu, pamēģināt pagatavot, jā, bet es pati neesmu taisījis, tāpēc es nevaru pateikt, ka jums 100% izdosies. Tas ir, tā kā jānotestē. Kādu krēmsieru labāk izmantot meringas desertiem? Krēmsieru. Es pastāstīšu tā. Man pašai ļoti patīk visvairāk mascarpone, un es pa lielam, meitenes neļaus samalot, kad es tik tiešām lieku pārsvarā visos desertos tikai mascarpone, jo man pašai viņš garšo, viņam nav tās skābuma piegaršas un tā, un man pašai patīk ļoti mascarpone, bet ar viņu arī bišķiņ tā kā jāmāk strādāt, jo viņš var ļoti ātri tā kā atslāņoties un sadalīties ūdenī un tādā kā sviestā, tāpēc tur vajag tā ļoti prātīgi, bet man, pieņemsim, visvairāk, protams, garšo pašai tas mascarpone krēms. Bet var likt arī citus, bet es tā arī sastapos ar to, kad mums viena meitene gatavoja ar rasas
to krēmsieru krēmu, un bija grūtības. Viņai vai nu bija kunkuļos, vai nu bija tur arī tas ir no miksera atkarīgs, no ātruma, tieši tā tehniskā puse tam krēmam, lai viņš izdotos un sanāktu. Bet es pateikšu tā, man patīk mascarpone, es esmu pie viņa pieradusies, jau mēs ar viņu draudzējamies, ja, man viņš vairāk patīk. Gatavojot itāļu meringu, cukura sīrups ļoti ātri sacukurojās, iznāk cukura daudzums pa maz. Gatavojot itāļu meringu, tam tā nevajadzētu būt. Mēram labāk, ja ir mājās termometrs, ja nav, tad es ieteiktu to iegādāties. Un gatavojot, pieņemsim, itāļu meringu, parasti ir tā, atceramies, ieslēdzam jau tā kā, lai mums sāk darboties mikseris un liekam varīties sīrupu. Tas būs mums arī ļoti līdzīga tēma tajā, kad mēs taisīsim zefīrus, tad mums arī paralēli tā kā būs divas lietas jādara, un pieņemsim, tad, kad mēs vāram sīrupu, tad viena lieta, ka mēs varam pārbaudīt, jā, protams, ja mums izveidojās no sīrupa bumbiņa, tad tā ir tā īstā temperatūra, bet labāk, protams, tomēr viņu mērīt, lai viņš, kā jūs rakstat, ļoti ātri sacukurojās, un tad sanāk, ka tas daudzums ir pa mazu. Un te ir tā arī, tad, kad mēs vāram sīrupu, cenšamies vārīt viņu tā kā uz tādas ne super lēna, jā, tā ātruma, ne super uz tās mazās uguns, bet uz tādas vidēji mazās uguns, Jā, tā kā, ja jums ir tur, nezinu, elektriskā un tur ir 9, tad mēs kaut kur uz 5, uz 4, jā, tā kā, un tāpatās mēs arī atceramies par to pašu, jebkuru meringu, kad viņu var pārputot, un sanāks, kas, ja jūs ieslēdzat mikseri un putojat meringu, un jūs redzat, ka jums ir aizgājis gabalos, jums jau nesanāks vairāk tā meringa. Tā arī ir tā pārputošanas pazīme, un sanāk, kad nedrīkst meringu pārputot. Tad, kad mēs esam viņu ieslēguši, te mums vārās sīrups, un ja čekojam līdzi, skatāmies, lai mums tur neaiziet viss gabalos. Ja viņš ir aizgājis gabalos, tad, kad mēs liesim tagad sīrupu, jā, mums meringa var sanākt, bet rezultātā mums tas deserts var nesanākt. Jā, tā kā te ir arī tā ļoti, ļoti prātīgi par šito skatāmies. Es to sīrupu tā kā mēru, man termometrs ir, bet līdz beigām sākumā viņš paliek jau cukurains, un es vairs nevaru tā kā pielikt to pēdējo cukuru. Jā, tas ir, ziniet kā, es zinu, kāpēc jums tā sanāk, tāpēc, ka jums viņš ir uz ļoti lēna uguns. Tā kā vārās tas sīrups. Jo es tagad pēdējā reizē taisīju to krakembušu egli, jā, uz Ziemassvētkiem, kas ir no plaucētās mīklas, un tad es taisīju to, līmēju viņu kopā to eglīti taisīju. Un es vārīju sīrupu kaut kādas 5 reizes, un man sanāca tā, ka tur, lai es varētu tās bumbiņas salīmēt kopā, man vajadzēja uz lēna uguns turēt, un man viņš tā kā sāka cukuroties. Tas jau ir, viņš ir sanāk pārgājis jau tā kā, pa ilgu. Ir notikusi jau tā ķīmija, ka viņš jau ir sācis cukuroties. Jā, tā kā tas ir jau uz lēnas uguns pārāk ilgi. Tad jums ir, kas jāizdara? Jums ir termometrs, tas viss ir ļoti forši, vienkārši lielāku uguni, jā, ne uz tāda, kā jūs gatavojat lielāku uguni, un skatāmies temperatūru. Tad, kad mēs sasniedzam 98, man liekas, jā, bija grādi. 109. 109 grādi, un tad mēs ņemam nost un lejam tievā strūkliņā. Un vēl ir, kas ļoti svarīgi, tad, kad mēs vēram itāļu meringu, lai mums netrāpa uz tām slotiņām. Ja mums trāpīs uz slotiņām ir tas ātrums, ļoti ātri griežās tās slotiņas, un tas sīrups, viņš var tā kā aptīt tās slotiņas un būt tāds kā gabals. Tāpēc mums ir ļoti uzmanīgi jālai tas sīrups tieši uz meringas, lai mums neizveidojās tas kunkulītis, tāds cukura kunkulītis. Sapratāt, ja, par ko? Jā. Paldies. Jā, un lai nav pārāk lēna uguns, jo viņš jau sāk cukuroties un veidojās tādā cukura gabalos pilnīgi. Jā, ir tā. Jā, paldies par lekciju, ļoti labi. Forši, prieks, ka nodar.
Tā, mīļš, paldies, interesanti, jau kad dieniņā, paldies. Vai biskvīts sanāk labāks ar bezglutēnu miltiem? Nu, redziet, es par to bezglutēnu es neesmu kompetenta stāstīt, jo man nav tādas pieredzes, godīgi pateikšu, jo es strādāju ar kviešu miltiem, kas ir tur 405. numurs, pārsvarā ar viņiem, un es esmu gatavojusi ar rīsu miltiem, taisījusi tā kā pamatnes siera kūkām. Tur bija viss labi, bet kas attiecās tā kā tieši uz biskvītiem, nu, nav man tādas pieredzes, būšu godīga. Jā, bet ir jāpamēģina un jāpaskatās, vai sanāk, vai viss būs labi. Nu, tā kā, jo rīsu milti ir diezgan labi. Vienīgais man, pieņemsim, pati tā, tad, kad bija tā, kad man bija beigušies kviešu milti un es gatavoju pankūkas meitenēm no rīta brokastīs, nu, un viņas man atteicās viņas ēst. Es viņām arī griķu miltu pankūkas mēģināju taisīt. Viņas paliek tādas kā sausākas un tādas lūstošākas, ja? Tad viņam būs tā konsistence bišķi savādāka, tāpēc es vienkārši iedomājos, kā tas būtu ar biskvītu, ja man bija tā ar pankūkām, tad tas arī, nu, varētu būt tāds līdzīgs rezultāts, ka varētu būt tā kā sausums, bet lai nebūtu saus, tad mēs varam ko izdarīt, tad mums ir jāpievieno kaut kādi vai nu tauki, vai nu kāds šķidrums, un te ir vienkārši jāpadomā, ko var pievienot vēl, nu, tā kā, lai viņš nebūtu tāds drupains vai tā pārāk saus, ja? Te ir, nu, tā kā jāsakombinē, nu, lai sanāk. Tā, un griķu milti savādāk uzņem mitrumu, būs cita attiecība. Plekšņu kviešu milti ir labi, ko lietot, ja nav celikālija, bet negribas likt pa daudz glutēna. Jā, nu, pareizi jūs uzrakstījāt, ka viņi varētu būt, nu, tā kā savādāk uztur mitrumu, pilnīgi piekrītu. Tāpēc man bija tā kā tās pankūkas tādas pasausas. Biskvīts principā sanāk labs ar jebkuru bezglutēnu miltu maisījumu. Nu, reko ir pieredze, reko meitenei Ilvai, jā, tā kā var. Vienīgais, ka es saku, kad varbūt skatāties, lai nav pārāk, nu, tāds pasaušu, tad var kaut ko pielikt klāt vairāk. Kā būtu ar meringas izmantošanu sviesta kremos? Meringas izmantošanu sviesta, jā, esmu daudz mēģinājusi pēc ārzemju receptēm, bet ne līdz galam sanāk. Mums bija pagājušajā gadu krēmu tēma akadēmijā, un mēs taisījām to itāļu. Mēs taisījām tieši itāļu meringu un taisījām no itāļu meringas sviesta krēmu. Nu, es nezinu, viss sanāca, es vienkārši nevaru saprast. Varbūt tā arī ir tā pati vaina liesmai, kad nav sanācis tieši tā meringa. Ja sviests ir sanācis, saputot, ja tur viss bija ok, bet tieši nebija ok ar to meringu. Un arī te atceramies, ka gatavojot kremus, mums temperatūrai sastāvdaļām ir jābūt vienai. Ja būs pārāk silts, pieņemsim meringa, pārāk silta un augsts no leduskapja sviests saputojām, drusciņi savienojām kopā, arī var aiziet tā kā tādos kunkuļos, jā, tāpēc te arī par šito jāpiedomā, jā? Tā. Tā, nu, es laikam esmu uz visiem jautājumiem atbildējusi, vismaz man tā izskatās, jā? Ok. Nu, forši, liels prieks bija, kad šodien piedalījāties. Tā, vēl viens tā, vai tarteletes cepot smilšu mīklē jāliek cepamais pulveris. Kā kurā receptē? Cepamais pulveris, kāda viņam ir tā, ko dara cepamais pulveris? Viņš tā kā uzpūš, jā, nu, tas ir viņa tā princips. Bet cepamais pulveris, viņš sadarbojās tā kā kopā ar kaut ko. Ja mēs pieliekam kaut kādu skābi, nu, tā kā, tad viņš uzpūšās. Ja nē, tad nē.
Nu, es domāju, šķidrums, neobligāti skābe. Lai sāk purpuļot. Nu, tas kā kurā receptē. Kaut kādās receptēs varētu būt, kad ir, kaut kādās receptēs var būt, kad nav. Nu, mēs neliekam cepumu pulveri tarteletēs. Varbūt kādā receptē varētu būt. Jā, jo tarteletes, viņām ir jābūt plānām un kraukšķīgām. Un cepamais pulveris varbūt var. Es nesaku, ka nevar. Jā. Nu, ok. Es ceru, ka jūs iedvesmojāties, ka jums iepatikās tās pirmā daļa par dažādiem desertiem. Un, jā, protams, mācoties tā kā dažādas tēmas, un tad, kad jau tu zini, tad, kad tev ir pieņemsim kaut kādu tur viena recepte tur meringai, tu jau no tās meringas jau vari pēc tam gatavot jebko, vai nu tās ir sirsniņas, vai nu tā ir kaut kāda savādāka kūciņa, vai nu lielā sirsniņa kūka, tad jau var ar viņu eksperimentēt un gatavot, nu, pa lielam visu kaut ko. Tā kā tā. Idejas kā mājas jāmeklē ādāji. Nu, super! Riktīgi forši. Paldies liels! Nu, re. Jā, tā kā forši. Paldies jums visiem, ka piedalījāties. Nu, un tiekamies tad jau nākošajā webinārā, kas būs mums laikam sanāk, kad drīzāk uz lieldienām. Tad padomāsim, ko var tādu foršu interesantu jums pastāstīt. Ja? Labi. Jauku dieniņu visiem. Paldies. Un, jā, jums atnāks uz e-pastu visi, kas piereģistrējās, tad tie deserts glāzītēs obligāti pagatavojiet, lai jums labi garšo, lai jums izdodās. Nu jā, un jā, tiekamies tad nākošajā reizītē. Labi. Atā! Mm-hmm.